Bet lai tam viņu liekuri, nu man liekas, ne? Droši, bet man jau šodien vēl nekas, bet vakar viņu bārķi. Jā. Baigās augstu, ne? Thank you for inviting me. So, thank you very much. I finally got to touch the book, your book. Yeah, it goes downstairs. He saw it just cover. Yeah, it just covered. Wonderful. Старый традиционный. Это все равно, что дзюдо в Японии. А там спорт такой классический. Народ очень любит, все полно. Labdien, konnichiwa. Mēs esam tik priecīgi satiekoties patiešām ārkārtējā notikumā, ļoti neparastā notikumā. Mēs esam piedzīvojuši brīdi, ka par Latviju, par Rīgu uzraksta cilvēks, kas ir atceļojis tiešām no tālām zemēm, kas nav eiropietis, bet kas šeit ir dzīvojis pietiekami ilgi, kas ir iemīlējis Rīgu, kas ir iemīlējis Latviju. Un tā ir šīs grāmatas autore, Japānas vēstnieka kundze Keiko Osanai. Arī grāmatas ilustrācijas ir japāņu mākslinieces zīmētas. Man šķiet, ne visiem latviešu māksliniekiem varbūt izdotos tik skaisti, tik precīzi, tik sīkās detaļās attēlot domu laukumu vecrīgā sēdošo grāmatu zēnu, skursteņas lauķi, kā tas ir izdevies japāņu māksliniecei. Arī Keiko Nakajamai. Paldies viņai tālajā Japānā par to. Jā, un protams, vēl arī tas, ka mākslinieca Keiko nekad nav bijusi Rīgā. Tās ir vienīgi autors sūtītās fotogrāfijas, mīlestības stāsti par Rīgu, protams, pats grāmatas teksts, kas ir ļāvis tik precīzi attēlot Rīgu, attēlot Rīgas arhitektūru, attēlot Līgo svētkus. Grāmatai Kūmās bija arī kāds pazīstams latviešu rakstnieks un arī pavisam kāds nozīmīgs tēls, kurš diemžēl nav mūsu vidū, ir Eiropā, bet vēlējās mūs uzrunāt, atsūtīja mums arī savu fotogrāfiju. Viņš arī uzrunās mūs visus šodien. Labdien! Lai nolasītu šo vēstuli, acīm redzot, jāredz ir autors. Lūk arī viņš. Tas ir maziņš lācītis. Dabā viņš ir pavisam mazītiņš, viņu var ielikt kabatā. Bet nu šeit viņš ir tik liels, lai jūs visi varētu viņu redzēt un raudzīt vaigā. Un lūk arī pati vēstule. Klāt nēsošā, diemžēl, Tobiasa un Juras Virgzdiņa vārdi grāmatas atvēršanas dienā. Mani sauc Tobias. Es ceru, ka neesmu jums svešs, bet ja nu tomēr, esmu rotaļu lācītis, kas dzīvo pie rakstnieka Juras Virgzdiņa. Grāmatas atvēršanas brīdī tā nu ir sagadījies, abi sēžam celles, tas ir Vācijā,
Bibliotēkā un lidmašīna pēc mums atlidos tikai rīt. Man ir svarīgi sakāmies. Liecinu, ka esmu grāmatas sakura Rīgā tapšanas aculiecinieks. Jā gan, es redzēju, kā tā top, kā rodas šis unikālais teksts divās japāņu un latviešu valodās, kā no Japānas atlido burvīgās ilustrācijas, kā veido grāmatas maketu, visu. Un tagad, turot ķepās šo grāmatu, liecinu, darbs ir izdevies. Ceru, ka tā domās arī lasītāji. Latviešu bērni Latvijā un Japāņu bērni Japānā. Paldies abām Keiko, rakstniecei un māksliniecei, izdevējai Ingūnai Cepītei, tulkotājai, visiem. Novēlot lasīt prieku Tobijas. PS. Man atliek tikai pievienoties šim patiesajiem mana drauga vārdiem Juris Zvirgzdiņš. Tagad vārds pašai grāmatas autorei. Paldies jums, kā atnāca. Es esmu ļoti, ļoti priecīga. Daudzi bērni. Šī diena man ir īpaša, un šī grāmata ir daļa no manis. Ja es nebūtu ieraudusies Latvijā, ja es nebūtu iepazinusi Rīgu, ja es nebūtu satikusi bērnu grāmatu autoru Juri Zvirgudiņu, ja es nebūtu ieguvusi tik daudz brīnišķīgu Latvijas draugu, es nekad nebūtu uzrakstījusi grāmatu, un šī grāmata nekad nebūtu ieraudzījusi dienas gaisu. Bet te tā ir. Paldies Pētera Gaļa, direktorei Ingūnai Cepitei, Zeniecei, Daugņiei, Dreikai, aktierim, Vīlim, Daudzņam un visiem, kas kopā ar mani atvēr grāmatu Sakra Rīgā. Skaistas ilustrācijas ir manas draudzenes Keiko Nakajama darbs. Esmu pārliecināta, ka grāmata vairos interesi par Latviju pasaulē un rosinās draudzēties. Paldies! Es esmu sakura. Man drīz būs 7 gadi, esmu jau liela. Es dzīvoju Kobē, tā ir skaista ostas pilsēta Japānā. Lūdzu iepazīstieties ar manu ģimeni. Tēti, mammu, brālīti, vectētiņu, vecmāmiņu un pūkaino kaķi, kuru sauc par Neko. Neko japāņu valodā nozīmē kaķis. Mans tētis Kendzi un māmiņa Takako ir skolotāji. Viņi ļoti daudz strādā un vakaros ilgi labo burtnīcu kalnus, augstus kā Fudzi kalns. Lūk, pie sienas ir foto uzņēmums. Jā, es patiesi tur esmu bijusi. Vai zināt, cik augsts ir šis kalns? Tētis teica, veselus 3776 metrus. Visaugstākais Japānā. Vai redzat, cik skaists ir sniegotais kalns? Te arī to redzēt. Ja kāds nav redzējis, var pieiet lāk un paskatīties. Un zēns ar taiko bungām, tas ir mans brālītis, Taro. Viņam ir 3 gadiņi. Viņam ļoti patīk mūzikas instrumenti. Manu vestētiņu sauc par Kadzo, viņš ir origami meistars. Vecmāmiņas vārds ir Micu, viņa prot gatavot un sarūpē ļoti garšīgus japāņu ēdienus. Man sevišķi iet pie sirds tempura. Un tagad paklausīsimies, kā tas skan japāņu valodā. Watashi Sakura, mōsugu 7 saai naru no. Mou okkī no jo. Watashi wa minato ga aru totemo kirei na machi, Kōbe ni sunderu no. 私の大好きな家族を紹介するわ。お父さん、お母さん、弟、おじいさん、おばあさん。そして猫という名前の毛のふわふな猫。健二お父さんと高子お母さんは学校の先生でお仕事が忙しく、まるで富士山みたいに高く積まれたノートの前で夜遅くまで働いているの。壁にかかっている写真を見て、富士山がどのくらいの高さか知ってる? 3766メートルよ。日本で一番高い山だってお父さんが教えてくれたわ。私の弟の太郎は3歳で太鼓が大好きなの。和夫おじいさんは折り紙の先生。三つおばあさんはお料理がとても上手で、
おばあさんの作る天ぷらが大好き。Vakaros, kad brālītis Staro beidzot ir nolikts gulēt, mēs ar veco tēvu sēžam dārzā un skatāmies uz ostu, kur vienmēr ir kuģi, bet pilsētiņa mirdz brīnumainās ugunīs. Dažreiz, kad debesīs spīd liels apaļš mēnesis, apaļš kā ķirbis, vēstētiņš spēlē stabuli, kuru Japānā sauc foe. Man ļoti patīk, kā tā skan. Bieži vien vēstētiņš ņem papīra lapu un kā burvis izlog dažādus zvēriņus, suņus, kaķus, dzērves, un visas šīs figūriņas es krāju rotaļā. Vēstētiņš mani māca locīt dzīvnieciņus, un viņš ir lielisks stāstnieks. Viņš lasa lekcijas par seno Japānas mākslu, arī gami visā pasaulē. Es ar savu veco tēvu ļoti lepojos un mīlu viņu. Es sapņoju tāpat kā vecētiņš kaut kur ceļot, un reiz šis sapnis piepildījās. Un tagad jūs dzirdēsiet manu piedzīvojumu. Kādā vakarā vecētiņš sakurai stāstīja par tālu zemi Latviju, kur galvaspilsētas Rīgas parkā iestādīt daudzi sakuras koki kā Japānas un Latvijas sadraudzības zīme. Un vēl viņš stāstīja, ka tālās pilsētas seno daļu sauc par Vecrīgu, tā esot iekļauti UNESCO pasaules vēsturiskajā mantojumā. Mazā meitene atvērus muti klausās stāstu par nezināmo zemi, kurā iedēstīti Japānas ķiršu koki. Es drīz braukšu uz Rīgu, man uzaicināja svinēt Jāņus, stāsta vectētiņš. Vai tie ir kādi svētki? Jautā sakura. Līgo vakars un saulgriežu nakts ir Latvijas lielākie tautas svētki. Tie ir vasaras vidū, kad diena ir visgarākā, bet nakts visīsākā. Deg uguns, kuri ļaudis tautas tērpos sagaida rītu un saulēk ar dziesmām un dejām, stāsta vectētiņš, kad dzova. Kas ir svētki, to sakura zina. Tie ir Hinamatsuri un Kodomo no Hi Japānā. Pagāja dažas dienas, un kādā rītā vectētiņš smaidīdams modināja sakuru. Vai zini, mazmētiņa, es izdomāju, uz Latviju, uz Rīgu mēs brauksim abi. Urrā, urrā, sajūsminātā sakura spiedza, tikpat kā lidoja pa gaisu. Pirms ceļojuma sakurai bija jāapsolās vienmēr un visur klausīt vectēvam un atvest brālītim Taro kaut ko tādu, nezinu kādu. Pirmais lidojums. Sapnī viņa jau to bija reiz darījusi. Pat divreiz un trīsreiz, bet tagad viņa nokļuva īstā lidmašīnā. Sakura attaisīja mugursomu un ieraudzīja vecmāmiņas cepto skaisti iesaiņoto kēks, ko dēvē par kasutera. Tas bija glīts sagriezts gabaliņos. Tie ir mani vismiļākie saldumi, Sakura noteica un vienopēda. Tad meitene piesprādzējās, dziļi ievilka elpu un bija gatava ceļam. Jālido bija ļoti ilgi. Arī skatīties pa logu drīz vien apnika, jo visapkārt bija tikai mākoņi. Vecotā, pastāsti man kaut ko par Rīgu, Sakura palūdza paraustītam vestētiņai skimano pieturknes. Par Rīgu, vectētiņš pārjautāja. Pastāsti man, te sakura mazliet apjuka, pilnīgi visu. Tā gan ko, vectētiņš iesmējās, visu par Rīgu laikam nezina neviens, pat paši rīdznieki. Visu laikam nezina pat Daugavu, kas jau gadsimtiem plūst cauri Rīgai. Visu par pilsētu nezina arī gudrā Baltijas jūra, lai gan Rīga atrodas Rīgas jūras līča krastā. Vectētiņ, vēl tu stāstīji, ka Rīgas suņi un kaķi esot redzami arī uz māju jumtiem. Nu, par kaķiem es saprotu, tie var apties kokos pat ļoti augstu, bet suņi, vai šie tur uzlido? Mazmētiņ, tie kaķi un suņi patiešām ir uz jumtiem, bet patiesībā tie ir tādi māju rotājumi. Drīz tu tos redzēsi pati. Un vienreiz skatīt ir 100 reizes labāk nekā 1000 reizes dzirdēt. Tādēļ cilvēki mēdz ceļot un visu aplokot paši savām acīm. Tad vectētiņš no somas izvilka papīra lapu un izlocījis ļoti jauku origami lēlīti pasniedz to sakurai. Paldies, vectētiņ! Cik tā ir skaistais, saukšu viņu par Hanako! Tā, nu, es domāju, tas ir lielisks vārds. Vectētiņš piekrītoši pamāja, bet tagad, mazmētiņ, es nedaudz nosnaudīšos. Un kamēr vectētiņš lidmašīnā nosnaužas, jo ceļš patiešām garš, mēs paklausīsimies dziesmu par sakuru. Sakura, sakura, yayoi no sarava,
Atvērusi mazo saliekamo galdiņu no priekšējā krāsla aizmugures sakura uz tā.